Rēzeknē par balsu pirkšanu pašvaldības vēlēšanās šobrīd uzsākti divi krimināli procesi, gan tie, gan arī vairākas citas iedzīvotāju liecības rada bažas par vēlēšanu rezultātu patiesumu. Tā šodien preses konferencē skaidroja to partiju un partiju apvienību pārstāvji, kuri Centrālajā vēlēšanu komisijā vērsušies ar lūgumu atzīt vēlēšanas Rēzeknē par spēkā neesošām. Sūdzību parakstīja piecas partijas un partiju apvienības, par ko vēlēšanās nobalsoja mazāk nekā 5% vēlētāju, gan arī Edmunda Teirumnieka vadītais apvienotais saraksts, kas aiz saskaņas ar 60% balsu, guvis atbalstu mazliet vairāk kā 12%. Tas nav tas galvenais un būtiskākais, esi domāju vai neesi domāju ievēlēts, jo šobrīd tā pamat tomēr runa un diskusija ir vērsta uz to, cik demokrātiski mēs dzīvojam, cik cilvēks, kurš godprātīgi dodas uz vēlēšanu iecirkni, var būt pārliecināts, ka viņa balss tiešām būs ņemta vērā un arī parādīsies kā uzskaitītāji. Šogad rēzeknieši balsi par kādu no 11 sarakstiem atdeva 12 iecirkņos. Šobrīd uzmanība pievērsta balsu skaitīšanai vienā no tiem kultūras un atpūtas centrā Ziemeļblāzma, kur pirmo reizi saskaitīto mazliet vairāk kā 700 balsu rezultāti no pārskaitītajiem atšķiras par 20%. Jau idejiski 20% tas vienā iecirknī, kad mums ir redzams, kad pārdesmit balsis izšķir, vai būs tā vai cita partija pārstāvēta vai attiecīgi apvienība domē, nu tas ir ļoti daudz. Un tas ir viens iecirknis, bet ja mēs skatāmies tālāk un runājam arī par citiem, nu tad iespējams arī tur kaut kas ir bijis. Arī priekšvēlēšanu agitācijas laikā kandidāti saskatījuši mēģinājumus ietekmēt vēlētāju izvēli ar negatīvu pieju. Izgājis vienas no partijas žurnāls, kur oficiāla pilsētas domes sēja saka, ka nebūs, ja viņi nebalsos par to politisko spēku, kas, manuprāt, ir nepieņemami. Un vispār drošības dienestiem jāizskata to agitāciju, vai tas atbilst likumam un atbilst vispār, varbūt tas ir vispār citas dimensijas pārkāpums, varbūt krimināla pārkāpums. Lai turpmāk vēlēšanas ritētu bez plaša mēroga starp gadījumiem, sūdzības autori šobrīd gatavo priekšlikumus par izmaiņām vēlēšanu likumā, daži no tiem saistīti ar modernizētu vēlēšanu urnu diennakts novērošanu, gan liegumu neizmantotās vēlēšanu zīmes iznest ārpus iecirkņa. Pirmais, kas jādara, ir jārotē komisijas starp pašvaldībām. Viennozīmīgi nevar būt tā, ka pašvaldība rīko vēlēšanas un viņi arī apstiprinā tās komisijas. Tas pirmais, otrais caurspiedīgums un varētu būt pat elektroniskā balsošanas, elektroniskā uzskaitīšana, video novarošanā, kur būs piekļuve online jebkuram iedzīvotājam. Vai nu mēs tiešām ieviešam video novarošanu, vai mēs ieviešam sistēmu, kur tiešām tiek balsis uzreiz un līdz ar to tas sadalījums pēc svītrojumiem un plusiņiem arī fiksēts un uzskaitīts, lai izslēgtu cilvēka faktoru. Vēstuli ar sūdzību par vēlēšanu rezultātiem Rēzeknē Centrālā vēlēšanu komisija saņēma šodien un izskatīs pirmdien 12. jūnijā. Ja rezultāts būs negatīvs, partijas apņemšās vērsties administratīvajā tiesā.